Vai arī tieši otrādāk, es uzskatu, tas pats galvenais ir, manuprāt, ir jāpiemēro, jāatjauno šis administratīvais arests. Tā mēs uzreiz var redzēt, ka viens skatās no tā tiksim, tikai tīri pragmatiskā skatu punkta, kas būtu jādara. Tad konservatīvā daļa kā skatās uz to, ka ir tā mēģina iesludināt iekšā tādus punktiņus, kas ir kā nevainīgi par to sociālajiem konstruktiem, piemēram, un par nevalstiskajām organizācijām, kas beigās iedod pārāk lielu varu tādam progresīviem domgājiem. Tas ir par ko uztraucās tieši konservatīvā sabiedrības daļa. Es to redzu, piemēram, Latvijā ir viena tāda sārga. Vispirms pieņem likumu. Un tad kaut ko Lecu domā. Pēc tam skaties. Jā, manuprāt, ja tu pieņem to pašu Stambulas konvenciju, tad nav viņa jēga faktiski pieņemt un ratificēt, kamēr tev nav skaidri arī tie resursi un instrumenti. Nu, praktiski instrumenti. Kā tu palīdzēsi upurim, kā tu nošķirsi varmāku, kur tu liksi to varmāku, ja viņam netiek piemērots administratīvais soci, viņam nav kur palikt. Kur tu viņu liks uz viņa rēķina? Nu, tieši tāpat kā Amsterdamā, droši vien, varbūt es nezinu, man reči, ka tu it atkal bļaus, man vismaz teica, ka Holandē cietumi ir maksas. Maksas cietumi? Ka maksā tas, kur tur atvaidās? Jā. Tas diezgan aizdomīgi. Latvijā var visu nočkot, reči. Vai, nu, vajag nočkot. Man vienkārši teica, ka Holandē ir ieslodzījuma vieta, par kur tas, kurš atrodas, viņam ir jāmaksā. Bet varbūt tur vienkārši ir cits līmenis tam uzturēšanās. Mums jau arī dažreiz sēž labāk un ērtāk. Es gribēju pateikt, ka arī šis ir svarīgs jautājums atrast to, ka ja tas varmāk, ka tie kaut kur nogaidās, nu viņš jau pēc būtības viņam arī jāmaksā par tām talpām. Jā, taisnība. Prisoners to pay 16 euros a day for the time in jail plus court costs. Jā, rekur šo varam atstāt. Tā, tas ir variants, tas ir labi. Nu, labi bet... Piedod, man, ja viņu nošķir, tad ne jau viņš kaut kur atrodās bez maksas kaut kādā kurortā, tanī, bet viņam ir pienākums arī maksāt par šīm talpām. Ar kur vēl viena lieta, kas bija, vai tu esi piefiksējis vai neesi, bija no sākuma, kas bija pirmais, man liekas, Golubev vai Judins, viņi gribēja izbīdīt Naidriņa runas likumu, tas visu laiku uzprāda. Un visu laiku mēģina bīdīt, kaut kā izsist cauri, noraidī. Tad pēc tam Bordāns gribēja, nu, ne gluži naida runa, bet par dezinformācijas kaut kādu likumu, ja tu kaut ko par tvaru runā uzreiz, tu vari tikt nomienusots. Un tagad arī pēc tās definīcijas tur bija fiziskā, seksuālā, finansiālā un emocionālā vardarbība. Un emocionālās vardarbības tas uzreiz ir ļoti subjektīva, jo tu var pateikt diviem cilvēkiem ej dirst, un vienam cilvēkam tas būs pilnīgi vienalga, bet otram cilvēkam tas būs vienkārši milzīgs aizkārums, un tas tiek padarīts subjektīvs, un es pieļauju, ka tas ir viens arī no lietām, kas viņiem tā starp citu gribētos iesludināt. Tas atver mēs varam uztaisīt tā kā viedokļu krustagunis, ja man personīgi šobrīd prasa, vai sievietes cieši no vardarbības un ir skaitliskā ziņā sievietes tās, kuras cieši no vardarbības Latvijā, es saku jā. Tātad ir tēze, kad sievietes cieši no vardarbības. Jā, piekrīt. Ok, labi. Pēc preambulas... Vairāk jā. Jā, bet pēc šīs te preambulas un arī pēc tam pēc punktiem, viņi cieši tieši tāpēc, ka viņas ir sievietes, jo viņus aizskar pēc dzimuma, tas ir upuriem vardarbībai, tātad kļūšas upuri vardarbībai, kā ir saistīts ar dzimumu. Tas ir pielīdzināms, kā pieņemsim, skinhead iet sist melnadainos. Cilvēks ir Viņi nemeklē, viņi tieši sit viņas daļ adu krāsas. Sanāk, ka pie mums vīrieši sit sievietes, tāpēc, ka viņas ir sievietes. Nevis tāpēc, kad kaut kādu citu... Rudievska rakstīja, ka tas tiek padarīts par cilvēktiesību un nevis interpersonālu pārkāpumu tādu. Tātad nevis viena fiziska persona citu otru, bet tieši, ka sievieti, viņi atrod sievieti. Nu, zin kā, šeit vienmēr, cik traktājiem tika viedokļi, vienmēr dažādas interpretācijas. Jā. Nu, var, protams, pateikt, ka šeit mēs vispār šo dokumentu neņemam vērā, tāpēc, ka mēs uzskatām, ka Latvijā sievietes nesit tāpēc, ka viņas ir tikai sievietes. Tāpēc mēs nerunāsim tālāk par citiem instrumentiem, kurus iekļauj šī Stambulas konvencija. Jautājums pie definīcijām, tas ir ļoti svarīgi, ilgtermiņā iespējams, bet kāpēc es pievēršu šim jautājumam uzmanību, jo kā tāda mēs varam viņu pieņemt nosacīti šodien, izņemot, pieņemsim, trīs termiņus ārā. Vai tas mainīs būtību šī dokumenta? Jā. Ir dokuments, kuru jāpieņem. Tagad viens jautājums uzreiz uzdošu. Šis dokuments ir pieņemts 2011. gada 11. maijā. Kas traucēja pie varas esošiem konkrēti vienotībai, pieņemsim, ka šobrīd šo dokumentu ļoti aizstāv, realizēt visu, kas palīdzētu novērst varabadarbību pret sievietēm jau tūlīt būs 12 gadu garumā?
politiskās gribas neesamība. Tātad, lai parādītos politiskā griba, obligāti vajadzīgs dokuments. Kuru saturu mēs zinām? Ne, diemžēl tieši otrādāk, lai parādītos politiskā griba Latvijā, kādam jātiek jābūt sasistam vai diemžēl jā, no sākuma jābūt, notikums un tad sēko darbība, jā. Lai gan problēma ir labi zinām jau visu to laiku pirms tam. Jā, problēma mums ir zinām, mums ir skaidrs saturs un tās lietas, kas mums būtu jādara, bet mēs nedaram par spītu, vai kā, nu kā tad, nu, pieņemsim, tu biji politikā, šis dokuments jau bija tad, visiem zināms, bet neviens neko nedara, un visi gaida, kad pieņemsim šo dokumentu, un tad tas atrisinās, ko? Nu, ja tu jautā no manu skatu punktu, tad es vienmēr esmu ar komandu cīnījies par resursiem un apmācību. Manuprāt, resursi, apmācība, vai tā ir materiāla tehniskā bāze, cilvēku zināšanas kompetences, tas ir pats svarīgākais, jo es arī minēju pirms mūsu sarunas. Latvijā ir viena sarga, vispirms pieņem kaut kādu, nezinu, nav svarīgi, vai, tā ir, vai tas ir likums vai ministru kabineta noteikumi, un tad secina, ka resursu nav. Jo ja tu vienkārši tu vari pieņemt 30 konvencijas, vari pieņemt 30 likumus ministru kabineta noteikumi. Jā, nebūs cilvēki, ja nebūs profesionāli apmācīti cilvēki, ja dienestos nestrādās cilvēki ar atbilstošu kvalifikāciju, sociālām garantijām atalgojumu, materiālu tehnisko bāzi, nekas nestrādās. Un tāpat laikā jāsaka arī, ka mums ir normatīvā bāze, uz kuras pamata mēs varam cīnīties ar vardarbību, ja, kā es šeit studijā ir atvērta ministra kabineta noteikuma numuru 161, kurā ir noteikta kārtība, kādā gan valsts policija, gan pašvaldības policija risina šos vardarbības draudus, tad, kad viņi ierodās uz dzīvokli, viņiem ir jāstāda ziņojums, viņiem tālāk paskatīsimies, tur jākonstatē konkrēti fakti, viņi var pieņemt lēmumu par pagaidu nošķiršanu. Tas tiek arī paziņot sociālajiem dienestiem, tiek iesaistīti arī sociālajie dienesti, ja, piemēram, vardarbīgs pret nepilngadīgo, piemēram, vienīgais likumiskais pārstāvis, tad arī bērns tiek izņemts, nodots ar bāriņtiesu likumā noteiktā kārtībā. Vienīgais, ko es gribētu teikt, lasot šo gan Stambulas konvenciju, gan arī mūsu pieejamos ministru kabineta noteikums, ir divas lietas, ko es uzlabotu. Manuprāt, jādod plašāks pilnvaras pašvaldības policijai un valsts policijai pieņemt lēmu ne tikai par nošķiršanu, bet arī par šo pagaidu aizsardzību pret vardarbību, lai lēmu stājas uzreiz spēkā nekavējoties. Protams, šis lēmums tiek pakļauts tiesas kontrolē, jo izjot no esošajiem ministru kabineta noteikumiem, nu, ja nav tolītēja tur draudu, tad, protams, tiek izskaidrots, ka var griezties pēc tam tiesā un tā tālāk, un tas ir diezgan ilgs birokrātisks ceļš. Jā. Nu, tas būtu tāds un otrais risinājums, diemžēl, 2020. Gadā zaudēja spēku Latvijas administratīvo pārkāpumu kodeksu, tajā spēkā administratīvās atbildības likums un, diemžēl, zaudēja spēku tāds institūts kā administratīvais arests tauts valodā sūtkas. Tad, kad bija, teiksim, nu, vienalga vietas marmāka, huļgāns vai tamlīdzīgi, tad, protams, varēja uzsākt administratīvo procesu, piemērot šo administratīvo ārestu, ja. Bet arī tad arī tas process būtu jāpātrina, lai policistu, kurš jau konstatē visu noteiktos apstākļus, kad ir draudi, tur veselībai, dzīvībai, tur vai vēl kaut kas, ko mēs rakstam, ja, nu tad viņš var pieņemt uzreiz lēmumu, viņš stājās spēkā nekavējoties. Tad sanāk, kad viss nepieciešamais mehānisms, principā skelets jau ir savā vietā, vienkārši pietrūkst tā politiskā griba. Bet ļaujam papildināt lūdzu par to oriģinālo jautājumu. Jautājums bija, kāpēc tad tas netiek darīts. Man liekas, atbilde ir ļoti ciniska. Tāpēc, ka kādam bija, kā iepriekš mēs minējām, kādam bija jācieš, kādam bija jānomirst, visi zināja problēmu, bet tas nebija politiskajā dienas kārtībā, jo par to vienkārši iepriekš nekādas politiskos punktus nevarēja dabūt. Un tagad, kad tas ir pacēlies, ja, kad ir kaut kāda sabiedrības reakcija panākta, nu vai tā radīta dabīgi vai mākslīgi, tas ir cits jautājums, tad tagad tas ir izdevīgi. Un tagad pēkšņi ir atvērsies vēlme un vajadzība to darīt. Lai gan to varēja darīt iepriekš, jo kā Sants jau teica, skelets viss ir iedots, lai to izdarītu. Ir tikai pāris lietas jāpieregulē, kas lielā mērā arī atrisinātu, nu, lielāko daļu jautājumu, jo ja tu nošķirs 8 dienām, nu tas ir pamaz. Ja tu nevar uzreiz arī normāli nošķirt tās sutkas kaut vai, tas arī tas neder. Ka bišķiņi ir jāpieliek klāt. Jā, un tikai tagad tas ir izdevīgi. Šeit ir tas jautājums, kad mēs saprotam, kad konvencija kā tāda, viņa nedod nevienu ierosinājumu, kas tad īsti jādara, kas mums jāpapildina vai jāmaina. To mums jāizdara pašiem. Bet līdz šim praktisku ierosinājumu no tiem, kas aizstāv šo konvenciju, nav. Nu,
pēdējā iniciatīva, kas nāca arī no Judina kunga, ar kuru arī savu laiku, kad strādāja iekšlietu ministrijā, diezgan mēs cīnījāmies, un ne tikai viņu, arī tieslietu ministriju, saistībā ar dzērāju šoferiem, ar akcizēto preču tirzniecību, cigaretēm, jā, nu tur bija ļoti daudz un dažāda pretestība. Beigās, tad, kad jau bija šis sabiedrības spiediens un televīzijā sāka rādīt sižets, un tad, kad tad beidzot šo problēmu mēs atrisināsim, tad ar lielām mokām tie grozījumi krimināla likumā arī tapa, jā, gan par cigaretēm, gan par dzērāju šoferiem, tā tālāk. Arī šeit pēc būtības, nu redzam, ka tos gadus, piemēram, par vajāšanu, nu ir tāds pants krimināla likumā par vajāšanu, bet, kā mēs zinām, noziedzīgi nodarījumi kvalificējās kā krimināla pārkāpums, ja, un noziegums savukārt kā mazāks smags, smags un sevišķi smags. Un ja vajāšana faktiski ir krimināla pārkāpums, nu, par kuru īstenībā nav paredzēta, teiksim, krimināla atbildība, brīvības atņemšana, ja, un tūlītās nevar viņu, teiksim, kā lai saka, uzsākt ātri procesu, pēc tam tur tāpat ir vēl jāuzrāda apsūdzība, prokurors, tiesa, ja, un nav jau nekur arī teikts, ka varmāk, piemēram, šo faktu vai teiksim, prokuroru uzrādītu apsūdzību atzīst. Viņš, piemēram, pilda krimināla procesuālos pienākumus. Viņš ierodas gan pie policijas izmeklētāja, gan pie prokuroru, bet es neatzīstu. Ja? Līdz ar to tikai tagad tāda veida grozījumi topa, bet viņi arī nerisinās visu šo problēmu sistēmiski, tāpēc, ka administratīvā āresta nav. Un kā tu tikko teici, 8 dienas nav pietiekama, lai... Es ātri papildināšu, kad it kā mums tas nestrādā, ja mēs skatāmies uz Jēkabpils situācijas stāstu, bet šobrīd Daugavpils cietumā sēž viens no tautas kalpiem, vai kā pareizi viņu sauc, Jānis Sondors, tieši par Spriņģes vajāšanu. Viņam ir piešķirt, man liekas, ka 2 gadi. It kā tur esot, cik es papētīju dziļāk, kaut kāds iepriekšējais apsūdzības problēmas ar marihuānu kaut kas ir bijuši, un tad viņš ir dabūjis konfliktā, bet nu, tas rada jautājums. Tad, kad grib izskatās, ja tā ir publiska persona, tad diezgan ātri uz Daugavpili var aizbraukt, pasēdēt, bet savukārt, ja tas ir kaut kur Jēkabpilī, tad mums trūkst resursi. Tāpēc ir tas jautājums, kāpēc ir tik grūti mainīt tos tik acīm redzami maināmos nepieciešamos likumus, ka tāpēc ir grūti reāli, viss, kamēr nešķīst, tikmēr nenotiek. Nu, tāda ir Latvijas politiskā realitāte. Bet es tomēr gribētu, es pateikšu no savu kā, es ne tikai esmu bijis politiķis un es neesmu politiķis šobrīd, es esmu praktizējuši žurnālists advokāts un tomēr, manuprāt, nevaram mēs šobrīd visu šos jautājumus arī skatīt tikai no sankciju un sodu politikas viedokļa. Nu, tas nav pieņemams, tāpēc, ka ja mēs pārlecam otrā grāvī, tieši tāpat kā bija tas ar finanšu kapitālais remonts, kur beigās nevar kontu atvērt, uzņēmēji mūk no Latvijas un visi vēra tur Revolūtos un PSR-ās konts un tā tālāk, ja mēs ieliksim otrā grāvī. Jo tas, ko es šobrīd redzu no advokāta viedokļa, ir ļoti grūti realizēt elementārās cilvēktiesības tiesības uz aizstāvību tiesības tikt uzklausītam, jo krimināla procesa likumā arī ir atsevišķi, piemēram, panti, kas dod, nu, piemēram, drošības līdzeklis aizliegums izbraukt no valsts prokuroram, iesniegt ierosinājumu kaut vai pagarināt termiņu izmeklēšanas tiesneša. Izmeklēšanas tiesnesis izskata šo ierosinājumu rakstveida procesā un pat nepaziņo personai, ka šāds process ir, nu, uz kuru tas skar. Un tu saņem lēmumu, ka izmeklēšanas tiesnesis kaut ko, piemēram, ir pagarinājis. Un tev netiek dotas tiesības pat rakstveidā paust savu attieksmi. Un šeit arī būs. Tagad, ja mēs aizliksim otrā grāvī, kurš var pateikt, ka, piemēram, kaut kāds šāds process nevar tikt izmantots ļaunprātīgos nolūkos? Šī ir upuru vainošana. Nē, es nevainu. Es gribu pateikt, ka temīdā vienmēr ir, kā saka, divi svaru kausi. Tātad ir ne tikai kaut kādas represijas un kaut kādu personu, nezinu, uzsākt procesu, nošķirt, ielikt viņu administratīvais arests vai saukt pie krimināla atbildības, nosodīt un tā tālāk, bet otrais arī kaut kādas tiesības kvalitatīvu realizēt aizstāvību. Citādāk tu esi vainīgs, līdz tu pierādi savu nevainību. Nu, protams, tāpēc arī teicu, ja pat pieņemsim, ir lēmums, jā, protams, piekrīt, jā, policists, arī policisti kļūdās. Un mēdz būtu arī kļūdīties, jā, vienkārši viņš atnāk, vai tā ir pašvaldības policija, vai valsts policijas, viņš var būt kļūdās un novērtē, nu, nepareiz apstākļus. Vienmēr ir kļūdas moments. Un otrais ir, cik
izjot no vienalga, vai tā Stambulas konvencija, vai ministru kabineta noteikumi, vai krimināla procesa likums, ja, vai administratīvās atbildības likums, cik ātri un efektīvi var realizēt tiesības uz savu aizstāvību, iesniegt sūdzību, cik ātrā laikā, piemēram, izmeklēšanas tiesnesis izskata manu sūdzību. Spilgtākais piemērs, man liekas, pēdējā laikā, kas ir bijis visā pasaules mērogā par to, ko Sandi stāsta ar Johnny Depp pret Amber Heard. Jā. Tas ir spilgtākais piemērs, kāds var izpausties. Un no sākuma viņš ir tik atzīts par vainīgu, zaudēja darbu. Pilnīgi. Par Karību jūras pirāti pēkšņi vairs nebija ar Jack Sparrow, ja, rums vairs nebija. Un beigās tomēr izrādās, ka ir manipulatīvs cilvēks bijis, kurš kā gultais atvainojas par izteicienu. Piemēram, ar šobrīd krimināla procesa likumā, piemēram, ja izmeklētājs kā procesa virzītājs vai nu, teiksim, piemēram, kavēja izmeklēšanu un neveic kaut kādas procesuālās darbības, ir kaut kāds, zināms, ilgs laika periods, ka kaut kas nenotiek. Vai tieši otrādi pieņem lēmumu un no lēmuma pieņemšanas brīža 10 dienu laikā var iesniegt sūdzību uzraugošajam prokuroram, pēc tam, nu, visprokuroram tālāk. Bet arī tagad parunājam tā, pēc kam Latvijā ir izmeklēšanas tiesnesis, kāpēc Latvijā ir tiesību sargs? Kāda vispār jēga no tiesību sarga, kuram nav juridisku instrumentu, piemēram, apturēt kādas amatpersonas lēmumu, kurš acīm redzami pārkāp personas cilvēku tiesības kādā procesā. Kā var būt tā, ka aizstāvība jāiesniedz sūdzība par procesa virzītāju lēmumu organizācijā, protams, citā prokuratūrā, kura pēc būtības realizē apsūdzību. Nu, tas ir absurdi. Tu vari griezties, tad ir izmeklēšana, ja? Ir izmeklēšana, uzraugošs prokurors, bet tu iesniedz sūdzību izmeklēšanas tiesnesim. Piekrītiet. Un tagad šeit arī būs tieši tas pats iespējams. Mēs tagad metamies otrā grāvī visus, nezinu, tur ar sankcijām kaut ko, bet tepat laikā, nu tad arī tev jautājums, vai tu redzēji arī kādus instrumentus tajā pašā Stambulas konvencijā attiecībā, kādā veidā var realizēt tiesības uz aizstāvību. Tur, protams, ir viss kaut kas paredzēts, bet kas ir svarīgi, kad pirmkārt ir izveidota konvencijas uzraugošā institūcija, saucās Grevio, tas ir viens. Tātad tā ir vēl viena institūcija, kas kaut ko uzsakos. Un šī konvencija arī paredz, kad ir jāveido koordinējošās iestādes iekšvalsts. Tātad mums vēl viena nosacīta, nu, ja ne ministrija, tad zem ministrijas vēl kaut kāda. Bet jautājums atkal, ja mēs runājam par vardarbību, nevis par procesiem, kā pēc tam cīnīties, mēs šobrīd runājam par sekām. Ja iemesli vardarbībai šeit ir tā ideja nāk no austrumiem, kur tiešām šobrīd sieviete bez jebkādām tiesībām un viņi ir burtiski īpašums, un savukārt pie mums, kur mums vardarbības cēloņi ir nabadzība. Un izglītības kvalitāte. Tas ja, tieši to mēs izrunājam. Tas ir sākums. Ja mums ir slikta izglītība un veselība, tad mēs nonākam pie mazas samaksas. Tas pēc tam vainagojas ar to, ka mēs sākam, mums ir nepareizs dzīvesveids, mēs lietojam alkoholu, mums rodās vardarbība. Mēs nesitam nevienu, jo dēļ dzīmuma mēs sitam kādu dēļ tā, kad mēs esam iekšēji neapmierināti. Un tātad atkal politiķi runā par to, ka mums ir jāratificē, un tad mēs kaut ko sāksim darīt tieši apsakojot sekas, bet iemesli jūs zinām, un atkal izglītība tikko bija streiks, veselība tikko bija streiks, policija un ugunsdzēsēji nestreiko tāpēc, ka tad, nu, apmēram, būs ļoti slikti, bet viņiem stāvoklis ir bēdīgs. Nabadzība ir iemesls, kā mēs, pateicoties konvencijai, mazināsim nabadzību Latvijā. Ja mums atkal ir jāuztais vēl pāris iestādes jaunas, mums ir jāatskaitās kādam, mums būs jādod finansējums, kā tu teici, nevalstiskam sektoram, kurš ne par ko neatskaitās, kur sēž politiķu radinieki un gal iznākums daļa sabiedrības uzskata sevi par ļoti cēliem, jo viņi cīnās visu laiku par kaut ko. Bet mēs gala iznākumā joprojām esam pie tām pašām problēmām. Piemēram, ja mēs runājam par to pašu valsts policiju, tad nepilngadīgo lietu inspektors bija viens no mazāk atalgotajiem amatiem valsts policijā. Nu, es tagad nevaru pateikt, kāpēc reformas ir šobrīd viņiem atlīdzība, bet nu, arī viņi bija diezgan smieklīgi. Manā laikā atlīdzība bija kaut kur pēc nodokļu nomaksas 600 eiro. Nu, tad tagad arī notiek, ka 1000 eiro, bet nav.
pat nav 1000 eiro. Un līdz ar to man arī, teiksim tā, rakstīja darbinieks atbalsta mani, mēs sākām pamazām celt tās algas, jo redzam, ka ja tu nerisini saknē, nu, teiksim, ja tiešām nopietna problēma, piemēram, nepilngadīgo noziedzību, ja. Tad, protams, kas ir divi, tad pedagogs, sociālais pedagogs, tas pats nepilngadīgo lietu inspektors, ja. Arī programmām ir jābūt kaut kādām nevalstiskajā sektorā, kuru tiem bērniem strādā. Bet ja pietiekama finansējuma nav pamat, nepietiek šo finansējumu pamat darbiniekiem, kuriem jābūt ir kvalificētiem, apmācītiem, nevis vienkārši jebkuru atnāk parunāt. Stambuls konvencija atkal tā ir cīņa ar augļiem, nevis sēklu iesēšanu un risināšanu. Cēloņi, tā meklēšana, tikai sots, atkal sots, morāls pārākums, jo es sodīju varmāku, bet nedomājam par to, kā atrisināt to patieso izcelsmes punktu problēmai, tā ir, jā. Es nezinu, mans viedoklis, to, ko mums arī runājām arī pirms tam, un tagad saku, pārsvarā pirmā tāds tā kā stereotips, ja mēs pieņemsim šo Stambulas konvenciju, tad atvērsim vārtus vienzimumu partneru laulības legalizācijai. Jā, nu tas ir pirmais stereotips, ar kuru mēs sabiedrībā šobrīd cīnāmies, un vairākums, nezinu, variet piekrist, variet nepiekrist, ir konservatīvi domājuši Latvijā. Jā, viņiem tas ir ļoti svarīgi. Un katru konvenciju var pieņemt, ja var pieņemt ar atrunu. Latvijas Republikas Satversmes 110. Pantā skaidri un gaiši gramatiskā formā nepārprotami ir uzrakstīts valsts aizsargā un atbalsta laulību, savienības starp vīrieti un sievieti, ģimene, vecāku un bērnu tiesības, jā. Un arī tālāk valsts īpaši palīdz bērniem invalīdiem, kas palikuši bez vecāku gadījus vai cietuši no varmācības. Nu, ja pieņemtu šo Stambulas konvenciju ar atrunu, ka Satversmes 110, ar Satversmes 110. Pantu, tad droši vien atkristu tā lielākā baža, kad liekas, ka kāds caur sētas durvīm tomēr pēc tam prasīs šo vienzimumu partneru attiecību legalizāciju un uzskatīs, ka konvencija, Stambulas konvencija ir augstāks juridisks spēks nekā Latvijas Republikas Satversmē šim 110. Pantam, vai sāks interpretēt šo 110. Pantu un mēģinās viņu nu, kaut kādā veidā vai nu saimā lamot vai kārtē iniciatīvu, nezinu, referendumā vai tā. Nu jā, tieši tā, tas ir tas stereotips, par ko uztraucās. Un te es tieši atvērs Rebaltikas faktu čeku Uldim Pīlēnam, kur Rebaltika raksta, ka Satversmes tiesa ir secinājusi, ka ģimene balstās uz sociālajā realitātē konstatējām ciešām personiskām saitēm, un tās rodas ne tikai laulībā vai radniecīgā, bet arī faktiskās kopdzīves rezultātā. Kā mūsu patiesības ministrija saka, ka nu, būs tieši tā, kā jūs negribat. Ja par šo tad ir viens, tikai viens jautājums, nu, teiksim, kas arī mulsina, visus mulsina un kuru labojums piedāvā izņemt ārā. Tas ir termins dzimuma identitāte. Jā. Jo dzimuma identitāte tiek traktēta, ka nevis bioloģiskais dzimums, bet kā cilvēks jūtās. Tātad, ja vīrietis ir bioloģisks vīrietis, ko arī tagad grib atmest, tas ir citu konstruktā sākumā, ka tā ir sociāla uzbūve, nevis tavs bioloģiskais dzimums, jūtīsies kā sieviete, un viņš precēsies ar vīrieti, kas jūtās kā vīrietis, tad šeit viss sanāk. Kā dzimumu identitāte ir saistīta ar cīņu pret vardarbību pret sievietēm. Kāpēc tas ir jāiekļauj? Kāpēc tas ir šeit? Jā. Un kāpēc mēs nevaram pieņemt šodien konvenciju ar atrunu, kad šo mēs nereficicējam? Tie tikai šo. Dzimuma identitātes tas jautājums un definīcijas, viņas ir pašā sākumā, viņas nav kaut kur nobeidzināts beigās. Tas ir pašā sākumā gan arī atrodams punkts, kurš nav tā, nu, tā patās ielikt. No juridiskā aspekta es pilnībā piekrītu, šeit vajadzētu izvairīties no terminoloģijas, kas pat lasot juristam līdz galam nav skaidra. Un tad te neiet runa vēl par dziļāku jēgu, bet tad, kad tu izlasi, katrs mēs saprotam kādu tiesību normu savādāk, un no tā vajadzētu izvairīties. Ja mēs, piemēram, salīdzinām konvencijas, tas ir, kurš pats bija trešs? Tas ir ceturtais pants. Ceturtais pants, jā, par dzimumu identitāti, ka lasam, mēs viņu tā līdz galam nesaprotam, bet ja mēs salīdzinām, piemēram, šo pašu Satversmes 110. Pantu, kad valsts aizsarga atbalsta laulību un savienības starp vīrieti un sievieti, ģimene, vecāki, bērni, tiesības, tur viss ir skaidrs.
Ja. Un, piemēram, man arī bijušas diskusijas ar cilvēkiem, kas pārstāv, teiksim, to LGBT kopienu. Godīgi sakot, man personīgi nav nekādu iebildumu par to, nu, kādas, teiksim, ir viņiem attiecības, ka viņi vēlas veidot šīs attiecības. Absolūti nav. Es tikai kā no jurista viedokļa esmu skaidrojis, kā 110. Pantā šobrīd ir šāda konstrukcija. Tad, kad tā satversme tika pieņemta, tad viņi pieņēma no konservatīvo vērtību viedokļu, tad nedomāja, ka pastāv attiecība citas formas. Ja kāds sabiedrībā uzskata, ka ejot laikam līdzi kaut kas ir jāmaina, tad ir noteikta procedūra, kā to darīt, kā nonākt līdz referendumam. Bet nevajadzētu, kā saka, caur sētas durvīm izejot un apējot šo pašu satversmes konstrukciju, mēģināt ar citu dokumentu skaidrot, ka īstenībā mēs domājam jau kaut ko savādāk. Nu, tad nu, kāreiz ļaujiet man nolasīt tieši fragmentu. Šodien ierakstīts Jānis Patmalnieks, vienotības pārstāvs. Stambulas konvencijas ratifikācijas diskusija ir diskusija par brīvību, nevis vardarbību pret sievietēm. Tiek apstrīdēts jēdziens sociālais dzimums, kas sevi ietver iespēju rīkoties pretēji sabiedrības gaidām, pretēji stereotipiem. Tas būtu, kad vīrietis nevar būt sieviete un sieviete nevar būt vīrietis. Mums vēl jāstrādā, lai ik viens Latvijā būtu brīvs. Un šeit diezgan skaidri pasaka, tas tomēr ir divu punktu jautājums. Jo, vardarbība un sociālie konstrukti tomēr ir ļoti svarīgi. Par definīcijām ar terminu dzimums šeit tiek saprast sociālās lomas, kas tiek piešķirtas nevis bioloģisks pamatojums. Tātad sociālā loma, mēs lomas varam izvēlēties. Mēs ļoti zinām, ka tas veidojums, priekš kā viņš ir darīts. Šobrīd, ja mēs skatāmies uz Ameriku, no kurienes tas viss nāk, tad geju un lesbiešu kopiena sāk nedaudz tā kā atdalīties no šī garā nosaukuma. Tāpēc, kad viņi vairs neatbalsta to, kas notiek tālāk. Jo viņi neuzskata, kad dzimums tas ir kaut kas, ko tu var mainīt. Tev var pateikt sava dzimuma pārstāvi, bet to, ka tu tagad vienā dienā var izdomāt, ka tu esi kaut kas cits, tā vairs nav. Un tur ir jau konflikts. Un pie tā strādā. Un Amerikā daudz, kur tieši aizliedz izpausmes tiem pārējiem. Protams, astos jautājums. Es būtu spēlējot vēl advokāti, kāds Eiropai sakars ar Ameriku. Uzreiz Amerika ir Amerika, atras štats ir bezmaz vai savu valsts ar saviem noteikumiem un tam līdzīgi. Bet tad mēs varam atbraukt nedaudz tuvāk un mums arī Eiropas pasaules daļā, nu labi, Skotija, varbūt tās Lielbritānija, tur atdalīšanās ir notikusi, jā, bet kurā gadījumā tie ir labi piemēri, ka tas tomēr notiek, ka šie te, piemēram, Lielbritānijas piemērs bija tāds, ka viņiem bija jāieliek sieviešu cietumā vīrietis, kurš sev sauc par sievieti, lai tiešām pārliecinātos, ka tā nav laba ideja, līdz viņi nonāca līdz punktam, ka, nu jā, tomēr būs jānošķir šie, kas identificējās kā sievietes. Jā, bet... Un tāpēc, nu, tas, tie ir ekstrēmie piemēri, liekas, jā, Latvijā tas nekad nevarētu notikt, mēs taču esam gan racionāli un tamlīdzīgi, jā, bet tikko progresīvi nebija valdība. Kā tu teici, nekas nav labāks izdomāts par demokrātiju, jā? Jā. Demokrātija arī nav perfekta valsts pārvaldības forma. Viņai ir savi trūkumi, lēns lēma pieņemšanas process, jā, un tā tālāk, un tā tālāk. Bet vēl vienreiz, jā. Nu, kā lai saka, demokrātijā viss ir skaidrs un gaišs vairākums. Nu, tas, kas ir vairākums, nu, tas principā pastāv pie tāda normatīvā regulējuma, kāds viņš ir. Un mazākumam, ja viņam nepatīk, tad ir jāskaidro, tiksim, savu pozīciju un jānonāk līdz tam, ka arī kaut kāda daļa no šī vairākuma pāriet mazākuma pusē un uzskata, ka tas neapdraud mūsu ne nacionālo suverenitāti, ne mūsu tautas ataudzi un tā tālāk un tā tālāk. Tas ir skaidrošanas izglītības jautājums, bet tie visi, kuri šobrīd vienkārši nodarbojas ar šādu, tiksim, tādu aizmugurējo durvi un sētas apiešanu, atcerieties vienu. Nu, vienalga, vai mēs runājam tur par ģimenes vērtībām tradicionāli starp vīrieti un sievieti, vai tad mēs runājam par LGBT kopienas, jeb viendzimumu laulībām tā tālāk, un vēl ir daudz, kas vēl ir zaļie, zaļais kurs, un kādas tik idejas īstenībā nav kreisas, labējās. Cilvēki mīļie, tas ir vienīgi, katrs strādā savu šauru nišu, viņam ir vajadzīgi savas elektorāts un viss. Un tālāk ir tīra resursu pārdale, budžets, fondi un jā, tā tālāk. Tev ir taisnība, bet es tikai vienu akcentēšu, kad šo demokrātijas principu, ko tu tikko skaisti aprakstīji, progresīvie sauc par vairākumu tirāniju. Un ka tomēr ir jāņem tagad ļoti vērā to, ko saka, tas ļoti skaļš agresīvais mazākums. Tā ir. Tā ir progresīvo pozīcija. Bet tā ir viņa niša? Tā, nē, par to mēs nešaubamies, ka tā ir viņa niša. Jo viens jautājums man sekojošs. Šis dokuments skaists ir tapis Briselē.
Un Brisele ir tāds foršs rajons, Molenbeke saucās. Tātad tas ir pilnībā atdots arābu emigrantiem. Tur baltie cilvēki pamatā neiet iekšā. Tur viss notiek tieši tā kā, par ko šeit ir rakstīts tālos austrumos. Visi šie pārkāpumi, kas šeit ir minēti, ir 100% attiecinām uz Briseles rajonu Molenbeku. Tad, kas bija Briselē un runāja ar saviem kolēģiem no tiesības sargājušiem iestādēm, teica, jā, ir tas rajons, kurā bez specvienības iekšā nebrauc. Lūk, un tagad man ir jautājums. Mums jau 12 gadus saka, lūdzu ratificējiet, tad sāksies cīņa par sieviešu cīņa pret vardarbību. Varbūt no sākuma mēs paprasīsim, lai Briselē, kur šis papīrs taps, kur nav nemaz tik tālāk kājiem var aiziet līdz tam rajonam, lai sakārto tur. Vai mēs varam arī pavērot piemērus no citām valstīm, kā pieņemsim Zviedriju. Zviedrija ratificēja šo dokumentu 14. Gadā. Ja mēs skatāmies šobrīd pārkāpums pret sievietēm šajās valstīs, kas, protams, ir saistīts ar emigrāciju, un tā ir sociāla demokrātu politika, tas atkal ir nākamais tāds, bet nekāda tāda krasa uzlabojuma nav. Nu, pie tām varbūt Zviedrija tiksim, savā demokrātijas izpausmēs, kas ir tā kā visi var darīt, visi var aizgājuši un tik tālu, ka var dedzināt arī Korānu, un šobrīd viņi nevar iestāties NATO. Tātad piespiedu laulības noziegumu, kas izdarīta aizstāvot tā saukto godu un dzimumu orgānu kropļošanu. Mēs zinām, kas ir šie pa pārkāpumiem, mēs zinām, kam tie ir raksturīgi, kāds sakars, pieņemsim, es pat teiktu Eiropai ar šiem pārkāpumiem. Es gribētu uzteikt tavu kanālu, diemžēl tavē es neesmu redzējis, ja tev tāds ir. Esmu atgriezies pamazām. Jā, man arī kanāls Facebookā, TikTokā, ar ko es domāju, ka arī tu nodarbojamies, mēs nodarbojamies ar procesu skaidrošanu, jo, piemēram, cilvēkam, ne tikai Latvijā, bet arī daudz, kur viņš tālāk par virsrakstu netiek. Jā. Piemēram, es arī esmu bijis upuris, es saukšu sevi par upuri, nu, es tādā humora izjūtā, piemēram, kad pret mani pirms vēlēšanām fabricēja dažādus rakstus, ka, piemēram, es nezinu, es tur esmu bijis Turcijā, darījis to un to un to, es uzrakstīju iesniegumu ģenerāla prokuratūra, aizsūtījis policiju, nu, ka tur ir, manuprāt, noziedzīgs nodarījums, beigās atteica, nu, vienkārši un pateica, ka es neesmu cietušais, bet es pat atradu avīzes oriģinālu, kas ir viltots un tā tālāk, bet tad, kad viss sociālajos tīklos gāja, jā, tur uzliek savu uzrakstu, Ģirģins darīja to un to, un tā otrais, piemēram, priekšstats, kāds žurnālists uzraksta, Ģirģents aicina 5000 eiro piemērot sodus, bet tad, kad tu lasi to rakstu, kas bija NRA vai pat LA, tu rakstīsi, ka Ģirģents saka, ka nevajag ierobežot uzņēmējus Covid laikā, nu, jo tāda soda nu, neko nerisina, bet tā ir jāatrod kaut kāds līdzsvars un tā tālāk. Tā ir raksta būtība, bet nosaukumā kāds ir izdomājis kaut ko tādu ielikt, ja, un automātā cilvēkiem sagroza domu vispār būtību, un tagad es nonāku pie šī paša. Tagad mēs nerunājam pēc būtības, kas ir rakstīts šī konvencijā. Daudz ir nav lasījuši, kas tā konvencija, ko viņi vispār regulē, bet saka, Stambulas konvencija ir vajadzīga, lai tur izdarītu kaut ko vienu, piemēram, tur cīnītos pret vardarbību, pret sievietēm. Kāds saka, ka Stambulas konvencija tā ir brīvība uz dzimumu, neatkarību un tā tālāk. Es runāju kā advokāts, es skatos, piemēram, nu, kā tas viss korelē Latvijas Republikas Satversmes 110. Pantu vai mūsu ministra kabineta noteikumi atbilst, nu, tad es skatos, vai var iekļaut kādu atrunu par šo 110. Pantu. Tātad Latvijā cilvēki pieņem lēmumus nevis izlasot, nevis domājot, kas mums ir piemērums, kas mums ir derīgs, vai mums pietiks resursu, kāds ir tam tālāk plāns un tā tālāk. Visi izdiskutē, bet vienkārši Stambulas konvencija par vai pret, ja tu neesi ar mani, tu esi pret mani. Tad arī lēma pieņemšana notiek virsrakstu līmenī arī, jā, kur pieņem lēmumus. Tieši tā. Un ļoti spēcīgi. Nav pārsteidzoši, protams, bet ļoti spēcīgi. Tu faktiski esi, mēs tiekam nostādīti uzreiz pirmais vienalga, ja kāds pat kaut ko būs dzirdējis, tad vai nu tu esi par, vai nu tu esi pret. Es uzdodu detalizētu jautājumu, kas tur rakstīts, nezinu. Ļoti bināra pieeja. Kā tu saki, saturs, pirmkārt, es uzskatu neatbilst mums. Viņš saturs nepasaka, kas mums īsti jādara, viņš pasaka, jā, kad vajag ieguldīt naudu ļoti daudz un ļoti aktīvi, bet nepasaka, ko tad īsti darīt, un mēs saprotam, ka mēs visu laiku to varam darīt. Un pieņemsim arī, ka mums ir jāmaina tā kā savu, vai es mazīju, teorijā kultūru, jo
Šeit rakstīts, ka tieši īpaši zēniem un vīriešiem ir jāpiedomā pie tā, lai mazinātu vardarbību. Bet ja es tagad atceros savu bērnību, tad man bērnībā teica, ka meitenes abiežot nedrīkst. Un ar to mēs arī tā kā augām. Tātad tas to, kad kaut kādi atsevišķi vīrieši pēc tam ir vardarbīgi, tas jau droši vien notiek jau kaut kādā apzinātā vecumā, tieši, kā mēs teicām, iemesls nabadzībai tāds degradācijas process. Mēs varam piekrist, ka, ja vīrietis ir sieviete, viņš ir... Piemēram, pateikt tā, ka ja mēs ņemam par piemēru cilvēku tiesību pamatbrīvību aizsardzības konvenciju, tad tur runā par pašu problēmu un neatkarīgi no dzīmuma, tavu rases dzīmuma un tā tālāk. Tad, piemēram, par tiesībām tikt, lai ievērot tavas cilvēku tiesības, kāda ir tava aizsardzība, piemēram, tavas tiesības tiesā un tā tālāk, tiksim, tādā kontekstā. Un arī šeit, kāpēc ir jārunā tikai par sievietēm, manuprāt, konvencija būtu ļoti laba un es izlasu ļoti daudziem punktiem, es piekrītu, bet ja viņi, ja šīm tiesību normām faktiski nav dzīmuma, ja mēs runājam par visiem, nav svarīgi, tā ir sievieti, vīrietis vai tur nepilngadīgais bērns, un tad jā, man nav nekāda iebilduma, jo tad pretējā gadījumā man jājautā, ja Stambulas konvencija runā par vardarbību pret sievietēm, tad kur, nezinu, kāda citas valsts konvencija aizsargās tikai vīriešus? Ir ļoti nopietna marketinga problēma viņiem, jo tas ir rietumnieciskais upuru un apspiedēja diktomu izveidotā, kas ir visu laiku, un tāpēc Latvijā tas labi nepārdodās. Un man kas rada problēma, ir tas tik melīgi to cenšās pasniegt. Jo, piemēram, tas fakts, ko mēs visi noteikti dzirdējām, fakts, kad katra trešā sieviete ir cietums no vardarbības. Es to pētījumu pameklēju, es pirms neesmu eksperts statistikas analīzē un tamlīdzīgi, un tur arī definīcijas bija tieši tās pašas fiziskā vardarbība, emocionālā vardarbība, finansiālā un seksuālā. Tātad tas ir četri dažādi veidi vardarbības. Un ja mēs, protams, varam pateikt, ka trīs no šiem punktiem ir diezgan cieti, ja? Tad par emocionālo vardarbību runājot, tas ir ļoti subjektīvi. Tikpat labi, tad mēs visi esam cietuši no šī veida vardarbības. Un tas, kā mēģina pasniegt informāciju visu laiku, lai panāktu Stambulas konvencijas ratifikāciju, ir ļoti melīgs veids, kā to darīt. Un, manuprāt, man ļoti labi redzēt cauri. Un tā ir marketinga un negodīguma problēma pret cilvēkiem, to pasniedzot informāciju. Man nav šobrīd statistikas, bet es pieļauju domu, ka Latvijā tomēr skaitliskā ziņā vardarbība pret sievieti fizikā, seksuālā ziņā ir noteikti vairāk nekā otrādāk sievieti pret vīrieti. Tas ir skaidrs. Jā, par emocionālo es vēl varētu, varbūt mēs varētu padiskutēt. Jā. Tas ir tieši tāpat kā arī par marihuānu. Tie ir stereotipi. Es, piemēram, pār marihuānas legalizāciju Latvijā, jo cik es neesmu braucis arī uz Holandu, uz Amsterdamu, tieši sporta ziņā, es tur neesmu redzējis, ka cilvēki vaļātos pa ielām, jā, un tā tālāk. Tur viss ir sakārtots, valsts visu kontrolē, un tepat laikā arī daudz izmanto tieši tādu pašu argumentu, kāpēc alkoholu var dzert un nobeidzināt savu, teiksim, aknu, jā, uzpīpēt vienu pīpu. Tradīcijas. Tradīcijas. Jā. Un tieši arī šeit ir tradīcijas, tās konservatīvās vērtības, acīm redzot, viņas ir vairākumā nekā liberālās vērtības. Jā. Un arī no liberālo vērtību vai ideoloģijas viedokļa, es teiktu par drošību, par našu pēdējais viens mazs, es teiktu, ka ja liberāļiem uztic drošību, tad drošības nav. Tas ir pārbaudīts, tam es piekrītu. Viena remarka par emocionālo vardarbību un vīriešiem. Mēs zinām teicienu zāģē. Un šīs ir attiecināms, diemžēl, uz vienu pusi, kad sieviete zāģē vīrieti. Un tā ir emocionāla vardarbība. Tur jau tā lieta, daudz kas nāk no tādas, no mūsu iekšējās kultūras vai no paražām. Un tieši šī frāze, mēs visi saprotam, ko tas nozīmē. Un mēs to neuztveram, mēs tagad neejam sūdzēties un nesakam, ka mēs esam vardarbības upuri, jo mēs nevaram, mums liekas, ka tā ir norma. Nē, pa zaģiešanu tā ir, mēs zem tā visu laiku sapratām, ka tās ir it kā normālas attiecības, bet bez būtības tā ir emocionāla vardarbība, tas ir spiediens uz vīrieti. Mēs atkal, mēs neejam sūdzēties ne pie viena, bet atkal šeit iekļaujot dokumentos, tas ir ļoti subjektīvi, un ja vīrietis atnāks pateiks, klausieties, man katru vakaru sieva saka, lai es saņemos tur un visu laiku man spiež un man jau netur, viņam teiks, tu mīkstais, es kur saņemies? Es pastāstīšu no savu advokātu prakses. Esmu advokāts kopš 2009. Gada, bet principā
tiesību sfērā kopš 1999. gada. Es principiāli cenšos neņemt Latvijā ģimenes strīdus. Tāpēc ka, diemžēl, tas ir saistīts ar ierobežotiem finanšu līdzekļiem, ar nabadzības riskiem, tie cilvēki, kuri nonāk līdz bērnu dalīšanām, saskarsmes tiesībām, policijām, tiesām, bāriņtiesām, diemžēl viņiem ir ne tas labākais materiālais stāvoklis, nevienmēr, bet pārsvarā. Viņi nevar izšķirties, viņiem nav iespēju nopirkt vai iegādāties, nezinu, kaut vai kredītā citu nekustamo īpašumu, jā, mājokli, tad viņi ir spiesti dzīvot savā mājoklī četrās sienās. Nezinu, es to parasti saucu par situāciju māja hipotēka, suns, bērni sliktas attiecības. Ja? Un mēs jau sākām šo sarunu ar to, ka pamat problēma Latvijā tiešām ir tas materiālais stāvoklis ekonomika, jo ja būtu iespēja, piemēram, tai pašai sievietei būt materiāli pastāvīgai, darīt savu lietu, tur pat aiziet varbūt nu, un tam pašam arī vīrietim strādāt un noīrēt citu dzīvokli un dzīvot pilnīgi adekvātu dzīvi, tad varbūt tas arī vardarbības procents Latvijā maz. Viņi arī paliek kopā spiesti palika kopā. Un tieši tā, tāpat kā tu varmāk izmet ārā no mājas 8 dienas, nu ko viņš, varbūt viņam māc vispār tur dzīvo, varbūt viņam nav vairs radinieku, nu ko viņš vazājas apkārt, nu atkal tur dzer un pēc 8 dienām nāk atpakaļ. Un pat ir bijuši gadījumi, kad salīkst šo 8 dienu laikā, kamēr vēl pat policijas lēmums ir spēkā, viņš nāk mājās, atkal paiet 2 dienas, viņš saka, nē, nu tu man neticis, un lēmums ir spēkā, un tad ir zināms, smagāks juridiskās sākums. Nu, lūk, šeit mēs nonākam pie sadaļas par to, kas tad it kā ko nosaka šī konvencija, un tad ir, kad ir jābūt specializētiem atbalsta pasākumiem, ka jābūt patvērumam. Tagad atkal, mēs jau patvērumu varētu nodrošināt jau 10 gadus, bet mēs to nedaram. Mums nav. Mucinieku. Nu, tur šaubīgs kontingents. Nu jā, mūciniekos, jā. Nu, tātad, mums patversmes, mēs varējām to izdarīt, 10 gadus mēs neizdarījām, mums nav. Mēs gaidām šo papīru. Kādas, jā, patversmes jau centrā Rīgas doma nevar atrisināt patversmes pārcelšanu, tur, man liekas, Maskavas ielas sākuma rajonā. Mēs pat to nevaram atrisināt. Tu vēlies, lai vēl būtu kaut kāds patversmes dzīvok mājokļi. Un es jau pat teicām arī, ka Holandē cietumos maksā 60 eiro. 16, jā, plus tiesa izdevuma. Jā, tad Holandē maksā 16 eiro dienā plus tiesa izdevuma. Bet tātad mums šobrīd centrālā tēma ir to, ka mēs gribam pieņemt šo dokumentu, kas ir uz 30 lapām un kurš tā kā ir praktiski ir nodomu protokols, tāda vīzija, misija tā kā uzņēmumam, ko kā mēs gribētu dzīvot, kaut gan mēs nevaram elementāras lietas šobrīd nodrošināt. Tas ir klasiskais Latvijas politikas gājiens, kad pieņem to, kas izstās vizuāli skaisti, ja, bet praktiski neko nedod manā skatījumā. Tas ir liels virsraksts, mēs izdarījām, rekur izdarītie darbi, bet principā tas nav īsti, nekas netiek paveikts, kā tas tiks izdarīts, neviens nezin, bet nu, saies, ja. Tā kā teicu, leksim un tad jau redzēsim, kas notiks. Ja man tieši tā doma ir tāda, ka tagad pieņems, tad progresija ar vienotību sadosies rokās parādīs, mēs rūpējamies par jums. Kā faktiski tas izpaužās, neviens nejautā. Mums jau bieži vien nejautā, mums tā kā programmas pirms vēlēšana neviens nelas, kur ir viena lapa. Tāpat arī... Lai cits nebūtu dīvaini, iedomājieties, ka cilvēkiem slikts materiālais stāvoklis, viņam trūks naudu vai tur parāda tiesa izpildītājs tamlīdzīgi, tad nevis viņš meklē iespēju ieklausīties, ko atbalstīt, kurš tiešām mēģina risināt valstī teksim, šos ekonomiskos jautājumus, lai būtu vairāk darba un tā tālāk, bet viņš, piemēram, skatās, kurš skaļāk bļauj. Nu, kurš ir vainīgais? Piemēram, tur Šlesars sāk bļaut ģimenes attiecības, tradicionālās vērtības, viss tiek grauts un tā tālāk, un tāpēc mums ir arī tur ir slikti un tā tālāk. Tātad tam cilvēkam, kuram ir slikti, viņam ir jāatrod kāds ienaidnieks, viņam ir jāatrisina ārējais ienaidnieks savām esošajām problēmām. Saprot? Un tieši otrādāk, piemēram, arī tas liberālais gals, viņš saka, visas jūsu problēmas ir tādas, kad, nu, redzēt, jums neļauj legalizēt šīs attiecības, tā jau viss būtu labi. Bet ne tā, teiksim, neviena no pusēm nu, neķerās pie tām lietām, pie kurām vajadzētu ķerties. Nodokļu sistēmas uzlabošana, enerģētika, tarifi, jaunuzņēmumi, speciālās ekonomiskās zonas, nu, piemēram, nerezidenta statusa attīstība, kad cilvēki jau sen jau Ukraina, Igaunija, Polija, pat tur cilvēks nedzīvo tādī valstī, viņš no jebkuras citas pasaules malas maksā nodokļus. Ja.
ar tādām, manuprāt, lietām jānodarbojās. Ja. Nu, tā ir politiskā ambicija, man liekas, viens pret vienu vienmēr, ka tev vienmēr ir jābūt ienēdīgam, protams. Kā savādāk. Tiemžēl tā ir tāda cilvēka psiholoģiskas fundaments. Un mēs arī rokās sadodamies ar savu grupu daudz ciešāk tajā brīdī, ka mums ir kāds kopējs ienaidnieks. Nevis jums vajag kopā izdarīt kaut ko labu, nē. Kādam principā attaisno, kāpēc mēs kaut ko sliktu darīsim. Tas ir daudz efektīvāk. Mēs tur neko īsti nevar izdarīt. Tādi mēs esam cilvēki. Kāpēc sabiedrība neiedziļinās tik daudz, lai pieprasītu no politiķiem konkrētas darbības, konkrētas, jo šeit daudz kas, ko var izdarīt konkrēti, nu, pieņemsim tas pats pat, kompensācijas vai informācijas tālrums, vai mēs zinām, vai sieviete zina, kuru jau notiek vardarbība, kuru viņam uzreiz piezvanīt, nu, bez 112. Konsultācijas, psihologu atbalsts, sociālo dienestu atbalsts, mums tas viss ir skaidrs. Bet nekas nestrādā. Un tagad visa panacēja ir tieši vienā dokumentā. Kāpēc sabiedrībā negrib tā kā, arī šajā jautājumā iedziļināties? Tas ir pieejams dokuments, viņš nav garš, viņš ir viegli lasāms, tur nekas tāds nav. Nu, tev šķiet, ka viņš ir viegli lasāms, es domāju, ka cilvēkam, kam nepatīk tik daudz lasīt, mēs tik viegli neiet ar viņu. Tas ir, es varbūt atļaušos atbildēt, kāpēc tā ir, angliski ir tas termins learn helplessness vai apgūtā bezpalīdzība. Un tie cilvēki, kuriem tas arī vairāk būtu vajadzīgs, visi šie atbalsta pasākumi, viņi gan caur savu pieredzi, gan savu ģimenes pieredzēm un viskopējo to veidojumu, kurā viņi dzīvo, ekosistēmu, viņi ir iemācījušies, ka nav jēga, neviens nepalīdz. Ja? Pat tad, kad es mēģināju, es esmu varbūt pāris reizes dzīvē nesenāk. Un tā ir tā būtā. Un nav jēga, arī vakar es satikos ar savu opīti, ja? Kā vienmēr mēs sākam runāt par politiku, un viņiem ir uzreiz kategoriski nogriezt attieksmi, visi viņi cūks, visi viņi melo, nu tā kā, un tāda ir tā, nu, tā to mēs redzam pēc, pie sīles, jā, un to mēs redzam pie, arī pie vēlēšanu rezultātiem, tieši ne rezultātiem, bet pie dalības vēlēšanās, ka nu nenāk cilvēki, viņi vienkārši netic, un es teiktu, ka pie varas esošajiem tas ir ļoti izdevīgi. Viņiem to vardīt lēnām vārīt ir fantastiski no viņa skatu punktu, jo viņi jau saglabā savas pozīcijas. Kāda viņiem starpība ir? Jo, diemžēl, viņš nedomā par to sisto sievieti, bet viņš domā par sevi, par savām interesēm. Tas arī ir cilvēcīgi, bet nepareizi. Manuprāt, lai Latvijā daudz kas uzlabotos, ir jāmēģina vienoties par tiem jautājumiem, kas apvieno visus. Un, manuprāt, šobrīd tā ir izglītība, ekonomika un drošība. Savukārt, visi tie jautājumi, kas skar nu, teiksim, tur dzimumu līdztiesību un tā tālāk, es negribētu piekrist, ka Latvijā viss ir tik ļoti bēdīgā stāvoklī, ja, jo mēs redzam, ka arī īpaši arī pēc 90. Gadiem, kur jaunieši, kuri dzimuši, viņiem, nu, viņiem ir pilnīgi vienalga, kas ar ko dzīvo kopā, kādas ir attiecība formas, viņiem ir pavisam nu, cits skatījums uz pasauli. Ja. Un atkal tā ir demokrātijas forma, ja, nevis tāpēc, ka lai kādam kaut ko ieriebtu vai pateiktu, nē, nu tagad būs tikai sievieti un vīrietis un savādāk formas mēs neatzīstam. Iespējams, atkal tas ir nevis tāds agresīvs minoritātes uzspiešanas jautājums, vai kāds pelna politisko kapitālu, bet šī gadījumā ceļoties gan ekonomiskai aktivitātei, ekonomiskai, nu, teiksim, ka cilvēki kļūst arī materiāli bagātāk, tam līdzīgāk, ja, nu, viņi spēja arī paskatīties šo jautājumu, bet tas taču man tā īpaši nu, neietekmē, kāds man tur kaimiņos dzīvo Anniņa vai Lienīte, ja, un tur Jānis ar Pēteri, ja, tas ir laiks izglītības jautājums. Un tad tālāk beigās varbūt arī tā konservatīvā sabiedrība daļa redzot, ka netiek apdraudēta viņu bērnu identitāte, viņu dzimuma briedums un viss tas, ko par cilvēki baidās, nu tad beidzot nonākt arī pie tā referenduma, ja tiešām līdz tam mēs nodzīvotu. Jā. Tā ir Maslova hierarhija vienkārši, principā. No sākuma ir jātiek galā, nu, viņi tur bija cits lietas, bet ekonomiski, ir jābūt ekonomiskiem pamatām, tas ir numur viens. Un kamēr cilvēkam nav, tikmēr viņam ir tā rausvīga attieksme, ka viņš negrib dot un atvērties un tam līdzīgi. Manā skatījumā, ko saka progresīvie, viņi saka, ka ja mēs ratificēsim Stambulas konvencijas, pieņemsim LGBT cilvēkus, ja tad mēs ekonomiski uzplauksim. Nē, es domāju, gluži pretēji, tad, kad mēs uzplauksim ekonomiski, tikai tad tas viss notiks daudz dabīgākā procesā. Jo tad tu pats paliec atvērtāks. Ja tev ir līdzekļi, tu jūties droši, tu esi mierīgs, tev viss ir kārtībā. Ja tev nav, tad tev gribas izraut tam, kam ir, tev vajag kādam uzbrukt, un atkal viss atgriežas vecajās. Nu, un rodās tā neapmierinātība, un tad viņi tevi dzīvo mājo, un tad izveršās tieši šādos gadījumos. Sandim ir pilnīgi taisnība par to, ka
ir jāvienojas par to kopējo. Nu, kā to vienoties, tas ir smags jautājums, bet nu, ekonomiski, manuprāt, tas ir numur viens. Lazy sphere ekonomika, vienkārši šaujam ārā, ļaujam strādāt, legalizējam marihuānu, tikai lai ir maksimāli daudz līdzekļu latviešiem. Bet vai mēs esam dzirdējuši politiķu dažādu viedokļu, kad viņi tieši ilglaicīgi sēž un diskutē par kaut kādu vai par šo tēmu vai par citām tēmām? Mēs zinām, ka atnāk pieņemsim pie tā paša Dombura, tad ir viena pozīcija, otra pozīcija un vienkārši katrs izstāsta savu pozīciju un raidījums beidzies, ejam mājās. Iztirzāšanas nav, bet tagad man ir aizdoma, ka iztirzāšanas nav, jo nav pretī, kurš to skatīsies. Nu, cilvēkam, lai viņi arī, nu, es saprotu, kad mēs daram kaut ko ar mērķi un ja apsēdīsies politiķi iztirzāt, pieņemsim šo līdz galam, līdz pēdējiem burtam, kādam nu, tas jānoskatās, bet laikam nav pieprasījums un tāpēc neviens arī neiespringst uz kaut ko vairāk, jo ja man neprasa, nu, priekš kā mēs darīšu. Mēs jau arī, mēs to, ko mēs darām savu saturu, tas ir altruisms. Nu, varbūt cilvēkiem jāzina pats svarīgākais šobrīd, es nezinu, Stambulas konvencija, bet tas ir mans vērtējums, policija ir nobrukusi. Policija ir nobrukusi? Absolūti viņa ir nobrukusi, un šobrīd valsts, nevis tikai pieņemot Stambulas konvenciju, būtiski nesāks domāt, kādā veidā investēt valstī tiesiskumā, sabiedriskā drošība un kārtība, speciālistu, apmācīšana, kvalifikācija, atalgojums, sociālās garantijas, un šis nav gada jautājums. Tas jau tad, kad bija jau pat atjaunoja Latvijas Republika, jau vajadzēja visu to darīt un skatīties ilgtermiņā, ja? Nu, nezinu. Latvija, protams, nav Gruzija, ja, bet un es arī nevaru vairs piekrist, ka varbūt mums jau vairs nav tā, kā bija pirms pāris gadiem, ka, nezinu, visi bija korumpēti, uz ceļu katrs ņēma piecīt, tagad šobrīd arī ceļu policijā, nu, nedod Dievs, tu kādam piedāvās piecīt ar lielu gadījumu, tu nonāks, nu, uz kriminālu procesu. Tātad situācija uzlabojās, bet problēma ir tāda, ka nav cilvēki, kas strādā. Vienkārši fiziski tur nenāk, ja, tur lieli cilvēki resursi robi, ja, tiem daudziem no viņiem nu, ir izdegušas acis, viņi neredz jēgu censties, nu, viņi vienkārši dara nu, tas, kas ir jāizdara un viss, ja, bet tāda, kad mēs tiešām panāktu, ka policija, prokuratūra, tiesā visu uzlabos ne tikai represijas virzienā, bet tieši cilvēku tiesību aizsardzībā, ja. Un es nezinu, kā to izmainīt, vai tā ir policija, vai tā ir prokuratūra, vai tā ir tiesa, vai tas ir valsts ieņēmuma dienests, vai tā ir jebkura mūsu iestāde. Es nezinu, kā iepotēt to gēnu, ka tas ir servis, ka pirmais mēs aizsargājam cilvēku, nevis, ka mēs viņiem liekam slogu, vai mēs viņu sodam, vai vēl, nezinu, kaut ko daram, ja? Bet tas ir, to es varu atbildēt, tas ir padomju mantojums, kad jebkurš, kurš kaut ko darīja ārpus, tā kā mūsu sistēmas, tad tas ir tā kā nedaudz ienaidnieks, viņš noteikti grib piemānīt valsti, tevi vēl, tas jau attiecās ne tikai uz policiju vai vidu, jebkura iestāde, kas tevi pārbaud, PVD, ugunsdzēsēji, tur valodas centrs, viņi nāk ar domu, ka viņam jāatrod pārkāpums. Viņi nenāk pārbaudīt, kā tu strādā un ieteikt tev kaut kādu, nu, kas tev būtu. Viņiem ir mērķis, viņiem jau protokols, viņi jau sāk rakstīt protokolu, tur jau ir vieta. Nu, tur viņi apsakošanā jau fiksē to, tā, tev būs šeit problēma, tev būs šeit problēma. Pēc tam viņi tev nodefinē, cik tad šī problēma tev maksā. Un tieši tā, mainoties cilvēkiem, un visi grib mainīt politiķus, bet jāmaina arī tā ierēdniecība. Bet, zin kā, vēl es atcerējos vienu lietu, par ko es nu, iestājos laikā, kad es strādāju, tad divas tādas, tā kā divi virzieni. Pirmais ir, teiksim, funkciju centralizācija un decentralizācija. Es nezinu, kāpēc Latvijā joprojām strādā tas princips, nu, vairāk vai mazāk mēs visu centralizējam. Ja kaut kāda lieta ir jākontrolē, tā ir policija. Viņi visu dara autortiesības, ar autortiesību pārkāpumiem nodarbojas gandrīz vai, nu visu, ko var kontrolēt, nu, vienmēr arī bija ministru kabinetā. Nu, tad tur policija, ja, tie nabagi jau ar līkām kājām, kā ezelīši staigā, viņi jau vairs to nastu nevar panest. Bet, piemēram, ja jau, piemēram, ir autora tiesības, kāpēc to nenodarbos, kāpēc nepiešķir tiesības tām pašām autora atlīdzību aģentūrām, kā nevalstiskiem sektoram ir finansējums, tā jūs sfēri dariet. Ja? Nu, protams, kad ir kaut kāda valsts kontrola par lēmu tiesiskumu. Tieši tas pats arī tagad no Stambulas konvencijas viedokļa. Ja ir uzlikts par pienākumu piešķirt finansējumu nevalstiskajām organizācijām, nu, tad varbūt arī kaut kādu
izglītošanas kontrolas, vēl kaut kādas, nu, daļa kaut kāda pasākuma tādā saprātīgā veidā mēs arī decentralizējam. Tas pats arī, piemēram, kibernoziegumi, ja? Nu, vardarbību, tas, tiksim, arī, tiksim, ir naidruna, viss tam līdzīgs. Nu, mums tagad būs kiberpolicija. Jo tad, kad nāca policija ar savu koncepciju, kad būs viena nodaļa, saku kādu, piemēram, tur 40 cilvēku var apkarot visu kibernoziegumus valstī. Tas ir fiziski neiespējami. Jums ir jāveido, piemēram, sadarbība ar nevalstisko sektoru, piemēram, ar IT kompānijām, kuras, protams, tur, es nezinu, viņas ir licencētas, akreditētas, pārbaudītas, nu, no drošības viedokļa, bet viņi dara kaut kādu darbu, vāc, piemēram, informāciju, ja viņi redz, ka kāda persona kaut ko nodarbojas, viņi nodod policijai, nu, procesu, piemēram, uzsākšanai. Tātad, ja mēs šeit tikai pieņemam šo konvenciju un mēs izgrūžam miljonus un nedodam, mēs neatrisinām saknē, pat mēs neizanalizējam, kur ir vardarbības būtība un problēma, kā mēs runājam, nabadzība un tā tālāk, ja mēs neiedodam resursus tām pašām valsts institūcijām, ja mēs nepadomājam, kā kaut kādas funkcijas decentralizētas nevalstisko sektoru, tad tam visam ir kaķim zem astis. Tas viss turpināsies. Nu, un tas, ko jūs esat dzirdējuši tur Jēkabpilī vai vēl kaut kur, nu, tie, tas ir katru laika periodu nāks vēl un vēl un vēl un vēl un vēl šādi gadījumi. Un cik mēs par cik gadījumiem mēs vispār nezinām. Tur ir sāks, problēmas sākni ir jārisina, nevis augļi. Tas ir tas secinājums, no, kad visi labi un tur kaut kāds nians, tas ir forši, bet politiķiem primāri ir jāapzinās tās centrālās iemesli, kāpēc mēs dzīvojam tā, kā mēs dzīvojam, un viņiem ir jābūt, viņam bija jābūt jau sen plānam. Ok, viņu varēja nerealizēt līdz šim, bet bija jābūt plānam, vai tad kāds no vienotības ir patmalnieku kungs iznāca ārā un paskaidroja mums, kā viņš ar nabadzību cīnīsies. Izveidojot klimata ministriju? Tur ir jāni plāni, tur jau tā problēma. Paskaties, piemēram, pārresoru koordinācijas centrā sagatavotie nu, rīcības virzieni dažādi. Ja? Vienalga, vai, piemēram, valsts attīstības programma rīcības virzieni dažādi, tur labs puses ir sarakstīts, bet tur ir ūdens. Nu, tas ir atlants.lv piecīts. Ja? Tur nav uzrakstīt, piemēram, es varu pateikt pat ministram, nu, nav iespējams, piemēram, gada vai divu gadu laikā izdarīt visu. Tev ir jāpaņem kaut kādi viens, divi, trīs būtiskākās problēmas, un tu pasaki, man ir svarīgi šī laika periodā, cits pat gadu nenostrādā. Un viņam ir jāsāk ar šīm trī problēmām, un viņas jārisina. Un nākamajam, kurš atnāk, nevis jādomā jauna republika, bet jāpacenšās vismaz pabeigt. Tas ir tas, ko, jā, tieši tā, kad plāns ir viens, lai viņš nav vienkārši, nu, ka mums kaut kas bija jāuzreiz, tā kā... Lai viņa nevar izkontrolēt. Lai viņa nevar, bet bija mums viens pētījums un par Covidu, kur salātiem bija recepts sarakstīts, kā pareiz gurķis. Nu, tad, kur ir tas cilvēks, kurš to uzrakstīja, ka pēc viņš nav nosodīts vot, pēc visiem šiem skaistiem noteikumiem? Jo viņš Covid laikā mums stāsta, kā pareizi sajaukt tomāts ar krējumu un ar gurķiem un kā to apēst. Protams, tāpēc ir jābūt plānam, bet plānam, ko darīt, nu tādam, ko mēs varam realizēt. Jo savādāk mēs varam arī ratificēt šo, ratificēt nākamo. Visi bļaus, ka mēs esam baigi malači, bet policijai naudas nav. Un ko policija, ja viņi ir divi cilvēki uz visu pagastu, Tas jau vēl būtu daudz. Tas atgriežos pie zām teiktā, ka ir vajadzīgas kopējās prioritātes, un kad nomainās ministri, tad kopējā prioritāte paliek viena, nevis tāpēc, ka man ir cits ideoloģiskais virziens, tagad mēs to atmetīsim, ja, un tagad mēs sāksim kaut ko no jauna būvēt un beigās neko neuzbūvēsim. Kā vienoties, nu tad to džins var atbildēt, varbūt tas ir ļoti smags jautājums. Bet iedomājies, piemēram, par Cēsu koloniju, ja? Nu, kad, piemēram, kur nepilngadīgajā ir bijuši pat uzņemts films, kā viņi tur dzīvo. Nu, es neteiktu, ka tā iestāde bija tāda, kas tur baigi koriģētu cilvēku uzvedību, nepilngadīga uzvedība labā virzienā. Tur pat savu laiku bija paražas, jā, tur kastas viņiem saucamās, kā ienāk tur tā, nu, liekas, nu, pagaidi, kā var tā būt, jā. Vai, piemēram, kaut kādi centri, kur aiztur nepilngadīgo nogādā, jā. Cik gadus mēs risinājām jautājumu, piemēram, par tur projekts māju, kā nopratināt, piemēram, nepilngadīgo tur savu likumiskā pārstāvuma psihologa klātbūtnē, kurš ciec no seksuālās vardarbības, nu, lai viņu nepratinātu tur otro, trešo, ceturto un piekto reizi. Man liekas, vēl pat šobrīd šī procedūra tā līdz galam nu, nav ļoti labi atstrādāta.
ir tādas saucamās fundamentālās, centrālās lietas, nu, bez kurām mēs nevaram sakārt tas, tas pašas tiesu ekspertīzes. Ja? Nedomājieties, ja, lai tev jāgaida ļoti ilgs laika periods, lai noteikti miesas bojām pakāpi nu, pie tiesu eksperta, ja, tiesu ekspertīžu centrā. Nu, Jā, tagad arī es ar kolēģiem visiem runāju, tur arī visādas tādas procesuālas dabas jautājumas, kā apmainās ar informāciju. Pat citreiz ir bijuši tā, ka viena iestāde digitālā laikā Jānis viņam ir papīra formā lēmums, jo nevar viņam aizsūtīt elektroniskā formā. Ja. Tad ja jau, ja jau mēs ejam šo digitalizācijas procesu, ja, nu, tad arī, man liekas, tagad bija Nīderlanda šī digitalizācijas procesā valsts pārvaldē kā tādā ieguldīja 1 miljardu eiro dažādos virzienos, bet mērķtiecīgi, ko tu uzlabo konkrēti? Šeit es tev atgādināšu, ka mums bija, kā tur bija ministri, Valdemāra iela atradās, tieši interneta vai elektronikas vai IT ministrija, viņa kādu laiku bija, viņa apguva ne miljārdu, bet droši vien daudz, konstatēja, ka neko nav izdarījuši, vairs nav mums tāds ministrijas. Mums šis bija 2006-2008 gads tajā periodā. Nu, mums bija. Mēs esam jau šo izgājuši, tagad mēs, protams, taisam jaunu klimatu, jo mums vajag apgūt Eiropas fondus, ļoti sekmīgi tas, tas mums, mums, mēs arī esam palielījušies, ka mēs būsim eksportētāji valsts. Mēs no vēja saražosim un no saules. Atoms pakstacijas nevajag? Tas ir bīstam. Mums, poļiem bīstam, igauņiem. Jā, poļiem nav bīstam, viņiem 4 miljardi tikko iedeva dolāru ASV, jā, būvē. Igauņi būvē, Ukrainā būvē. Mēs vienīgi ar saules panelīšiem dzīvosim. Jā, atpirksim. Mums ir daudz saules un vējš puš, tā kā negudrs, tāpēc mēs, jā, mēs, mums ministri ir galvenais, ka mums ir ministri, tas ir galvenais. Mēs esam priekšā pasaulē visai.